Re! Viss ēters ir te! Šis stāsts ir par tuvību un tās nesamību. Kopā ar skatuves partneri Marģeru Vanagu, horeogrāfu un dejotāju Jana Jacuka pēta šīs cilvēcīgās nepieciešamības emocionālās gammas. Tas viss notiek uz Ģertrūdes ielas teātra skatuves un minētais pāris to atdzīvina iestudējumā Attālums starp mums. Tas attālums nenormāli bieži mainās. Tas strauji viņš samazinās un strauji viņš attālinās tieši tāpat kā līdzkarīgās attiecībās, kad visu laiku tev nepieciešams tas cilvēciņš blakus un tu nespēji iedomāties sevi bez tā cilvēciņa, bet tajā pašā laikā tu jūties ļoti vienturši un kā starp jums ir kilometrs, kaut vai jūs guļat blakus. Šo iestudējumu Jana Jacuka salīdzina ar fotoalbumu, kurā ir bildes arī no viņas dzīves. To visu izrādes veidotāji mums pasniedz garās, virpuļojošās un pat meditatīvās mizanscēnās. Es biju 10 gadus attiecībās un es vienkārši atceros, kā tie gadi vienkārši ilga un ilga, un tas ir viens tāds garš tiešām notikums, plāns, kas tā kā nekad nesākus un nekad arī nebeidzas, un tāpēc es arī vēlējos kaut kā arī izrādē pārnest to sajūtu, ka tu visu laiku griezies un nekas nerisinās un tu neredzi izeju. Līdz šim savos iestudējumos Jana Jacuka kustības mākslu sapludināja ar tekstu. Šajā darbā vārdu nav. Pārsvarā monotonas un aktieru sagatavotību prasošas kustības. Tieši tādēļ autori to dēvē par fizisko teātri. Ekspresīvi, eksperimentāli un kaut kas neredzēts, jauni elementi noteikti, dīpaši laikmetīgajā dejā. Man patika aktieru kustības. Manuprāt, tās labi iezīmē attiecības. Un atgādināja arī manu personīgo pieredzi. Man ļoti patika iestudējums. Iestudējums laikmetīgās dejas izrāde, kā metafora visam, kas notiek starp mums, starp attiecībām, starp tiem attālumiem, kādas ir dažādos posmos attiecībās. Šī ir pēdējā Ģertrūdes ielas teātra pirmizrāde šo sezonu, bet sezona noslēgsies 5. Jūnijā ar iestudējumu Pazaudētās dziesmas, kas tiks izrādīts Ventspilī teātra festivāla numur 1 ietvaros. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.